Ziņās jau mēs arī vēstījām, ka valdība šodien skatīs divus ļoti būtiskus reformu piedāvājumus. Viens ir skolu tīkla reorganizācija, bet otrs – slimnīcu tīkla stiprināšana. Gadiem ilgais naudas trūkums veselības aprūpas nozarē šogad kļuvis tik asi kā nekad iepriekš. Mediķi pieprasa finansējumu, lai varētu nodrošināt pacientiem nepieciešamo ārstēšanu, kā arī lai saņemtu atbilstošu atalgojumu. Kāds ir veselības ministrijas plāns un piedāvājums? Par to šorīt saruna ar nozares ministru Līgu Meģelsoni. Labrīt. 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 Saruna sākumā par Saeimas lēmumu noteikt vakardienu kā svētku dienu. Tas nodarbināja ļoti daudz prāts, īpaši arī tie, kas strādā izglītības nozarē, un vēl īpašāk tie, kas strādā veselības aprūpas nozarē. Nu, vismaz tā publiski tā iniciatīva nāca no apvienotā saraksta. Viena no līderiem Saeimas priekšsēdētāja Edvarda Smiltēna. Vai teiksim, ņemot vērā to, ka jūs esat arī apvienotā saraksta pārstāvēta ministra valdībā, vai Smiltēna kungs konsultējās ar šo par jums, par šādu lēmumu? Jā, diemžēl ļoti maz laika tajā brīdī bija, līdz ar to nekādas ļoti plašas konsultācijas nenotika. Līdz ar to šobrīd mums ir jau postfaktumā jāprēķina, kādas būs tieši piemaksas mediķiem par vakardienas darbu, jo, protams, kad nekas neapstājās un mediķi bija savās vietās. Cik ilgi šādi aprēķini būs nepieciešami veikt, lai saprastu, cik liels piemaksas kam būs paredzēts? Es ceru, ka tuvākajās dienās Nacionālās veselības dienests apzinās gan ģimenes ārstu, gan slimnīcu kolēģus. Jā, visiem mediķiem tiešām liels paldies par to, jo skaidrs, ka cilvēkiem bija dažādi izmeklējumi, manipulācijas procedūras, vizītes galu galā, kas gaidītas mēnešiem, un ka slimnīcas strādāja, mediķi strādāja, visi cieņas. Starp citu, ja jūs joprojām būtu darbdevēja konfederācijas ģenerāla direktora, kā jūs vērtētu tik ātru lēmumu? Noteikti preti, jo tāpēc, ka no darbdevēja viedokļa, protams, tas ir ļoti sarežģīti tik ātri pārorientēties. Protams, mēs saprotam šo īpašo situāciju, un darbdevēja vienmēr ir ļoti, ļoti atsaucīgi īstenībā dažādos jautājumos, bet tik ļoti ātri pārorientēties tas nebija viegli. Jā, tas faktiski arī jāizdara vienas naktas dažas stundu laikā. Ne? Tieši tā, bet šeit šobrīd šī situācija tiešām bija tāda 50-50, mm-hmm. kad saprotam īpašo mirkli. Tajā pašā laikā, protams, ka tas bija liels stress no rīta darba devējiem pārorganizēt. Mm-hmm. Īpaši tie, kas strādā maiņu darbu, īpaši tie, kas strādā sešos, jau no rīta jau ir pie savās darbvietās. Karsts temats, protams, trūkstošais finansējums veselības nozarei. Valdības vadītājs Krišāns Kariņš iepriekš uzdevis ministrijām rast iespējas savos budžetos meklēt finansējumu, ko varētu novirzīt veselības aprūpei, pareizi saprot, tad bija līdz 26. maijam. Šāda vēlme izteikt ministrijām. Vai jums ir kādas indikācijas, ka kādai no ministrijām, ka kaut kādu zināmu summu, zināmu finansējumu ir izdevies rast savos budžetos, ko varētu novirzīt par labu veselības nozarei? Jā, nu, es domāju, šis ir ļoti smags uzdevums katrai no ministrijām, jo nav jau tā, ka kāds tur kaut kādus rezerves fondus. Tajā pašā laikā, protams, tās programmas, kuras varētu, teiksim, realizēt nevis šogad, bet nākošgad, tas būtu tas saruna objekts. Tāpēc es nedomāju, ka tas bija viegls arī uzdevums kolēģiem. Tajā pašā laikā es ticu, ka arī ir mums programmas, kā piemēram apkuras programma, kura netika izmantota, un tur pēc maniem datiem tie ir vismaz 100 miljoni, kurus tad būtu jautājums, kādā veidā mēs varam ļoti racionāli un loģiski pārdalīt veselībai. Jo, protams, ka es saprotu gan satiksmi, gan ekonomiku, gan zemkopību, gan īpaši kultūru, kur tāpat ir ļoti, ļoti mazs budžets, tas nav viegli. Un līdz ar to noteikti kolēģiem es skaidroju, mums ir ļoti detalizēts tabula par to, kur katrs eiro aizies, kas ir vajadzīgs, un tas aizies tikai un vienīgi pacientiem, izmeklējumiem, rindu mazināšanai, stacionāru ģimenes ārstu pieejamībai, bet katrā gadījumā tas nav ne mediķu atalgojumu celšanai šobrīd, bet tas tiešām ir pacientiem vajadzīgā summa. Nu, jāteica, nesen publiskot valsts kontrolas revīziju, liecināja, ka tomēr ir tādas programmas, kas netiek īstenotas, un rezultātā nauda patiešām vairāk 10 miljoni eiro vienkārši stāv kontā un netiek kustināta. Es domāju, ka jā, tur ir ļoti vērts ieklausīties kolēģi ieteiktajā, un noteikti, kad es domāju, skatoties arī no savas iepriekšējās pieredzes un tagad arī salīdzinot, kā tas notiek, es redzu, cik ļoti daudz lietas mēs varam darīt ātrāk. Un tā pati pārskatīšana, jo katra apropriācija, kad man agrāk likās, nu, kas tad tur no vienas līnijas pārnesiet uz otru, es tieksim, teicu veselības ministrijas kolēģiem, izrādās, ka tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tev ir jāraksta ļoti daudz, kā saka, papīri un pamatojumi, lai tas tā būtu.
Jā, un skaidrs, ka jāmeklē tāds racionāls veids, kā minējāt, kā sadalīt iespējamos finanšu līdzekļus, kas kādā ministrijā ir palikuši pār vai kādā neizpildītā programmā, bet jūs teicāt, ka ministrijā ir skaidra tabula, bet tabulas tas kopējais finansējums, cik tad ministrijas piedāvājumā vai tādā vēlmu sarakstā ir tas lielais finansējums, ko vajadzētu vēl papildu? Šobrīd saliekot kopā gan kompensējumās zāles, gan ambulatoros pakalpojumus, tātad tas ir sākot no ultrasonogrāfijas, beidzot ar angiogrāfiju, gan stacionāra tarifu stiprināšana, tie ir 140 miljoni. Tie ir tie paši minētie, kas iepriekš arī izskanēja. Protams, jā. Ko arī tika solīts, ka tiešām šogad tie tiks atrasti. Cik jūs esat pārliecināti, ka šī nauda tiks atrasta un novirzīta? Pēc manām sarunām gan ar premjeru, gan ar finanšu ministru, es redzu, ka viņi absolūti saprot situāciju, gan tās nopietnību, gan arī to, ka tiešām šī nauda ir vajadzīga. Un es absolūti ticu, kad būs visas iespējas pakāpeniski šo naudu iedalīt tur, kur tā ir visvairāk vajadzīga. Bet es tiešām arī gribētu teikt, ka mums ir vēl viena lieta, kas nākus ir vēl klāt vēl. Nu, jau gadiem, teiksim, šajā nenofinansētajā situācijā. Vēl mums ir pēc-Covid efekts, kur Nacionālās veselības dienests jau ir nofiksējis, ka pirmie trīs mēneši jau ir bijuši virs 20%, kā plānots tātad šīs iedalītās kvotas, kas nozīmē, ka Covid laikā ļoti daudz mūsu līdzcilvēki nav gājuši pie ārstiem, nav tikuši pie izmeklējumiem. Rezultātā tās situācijas ir jau smagākas un ielaistākas. Un šī situācija mums arī māca to, ka labāk ir laicīgāk, ātrāk prevencija, jo pēc tam jau mēs redzam jau smagus gadījumus. Un, diemžēl, arī pēc datiem mēs redzam, ka Latvijā ir tā nepatīkamā situācija, ka jau no 50 gadu vecuma mums sākās tādas ļoti smagas lietas, un kas nozīmē ielaistas lietas. Tāpēc arī šis plāns mums ir vērsts tieši uz šo te indikātoru mazināšanu, lai mēs varētu teikt, ka gan par dzīvildzi, gan par kvalitīvu nodzīvotiem gadiem, gan, protams, par šiem smagajiem gadījumiem. Viens ir nauda, kas apsolīta, kas ir nepieciešama sistēmai. Nu, no otras puses gan finanšu ministrs, arī valdības vadītājs prasa reformas. Un šodien veselības ministrija valdības sēdē iepazīstinās ar savu piedāvājumu slimnīcu tīkla stiprināšanai. Milzīgs dokuments, ļoti daudz lapas, ļoti daudz aprakstu. Tas viens no punktiem, ko es pamanīju, nu, kad tas tiek reformēts tā, ka cilvēkam viss tuvāk dzīvesvietē ir. Primārā aprūpe, ambulatorā, arī, protams, neatliekamā palīdzība, bet tad, nu, jo sarežģītāks pakalpojums, jo visticamāk tālāk no dzīvesvietas tas būs. Jā, ļoti precīzi situācijas, gan apraksts, gan arī tā pati būtība, jo, protams, mums jāizveido tāds drošības tīkls pilnīgi visā Latvijā. Un mēs nevaram augstprātīgi izturēties pret kādu ciemata vai lauku reģionu iedzīvotāju, kad tikai centrā viss ir iespējams. Tajā pašā laikā mums ir jāsaprot, ka katram iedzīvotājam ir savs ģimenes ārsts, līdz ar to tad šis tīkls ir vistuvāk pacientam, tālāk jo, protams, ir ambulatorais un slimnīca. Un tad jautājums ir slimnīca. Un kādus pakalpojumus konkrētā slimnīca sniedz. Tad mūsu valstī šobrīd mēs piedāvājam, un jau ir tas apstiprināts, ka mums ir 5 līmeņi. Tātad visaugstākais ir universitātes klīnikas, tās mums ir 3, Rākuši, Stradiņi un Bērni. Tālāk ir 5 specializētās. Un tad ir ļoti svarīgas mums ir reģionālās nozīmes slimnīcas. Tās mums ir tātad Liepāja, Daugavpils, Vidzemes slimnīca, un Jelgava, un tālāk jau ir trešais, otrais un pirmais līmenis, kur mēs zinām, jā, tā ir slimnīca, bet tas ir pamat līmenis, kas ir terapija un ķirurģija. Līdz ar to ļoti svarīgi tālāk jau atkal iesaistot hospitalizācijas plānu, ko veic mūsu kolēģi neatliekamajā dienestā. Ļoti svarīgi ir nezaudēt ne minūtu un saprast, uz kuru precīzi slimnīcu cilvēks vai pacients šajā gadījumā ir jāvad, lai būtu labākais rezultāts pacientam. Runājot vēl par šo pirmo, otro, trešo līmeni, kolēģi no de facto vēl nesen ziņoja, ka nu, šajā gadījumā ar šo piedāvājumu šajā slimnīcās Latvijas reģionos uzņemšanas nodaļās vairs nebūtu ķirurgu un vai anesteziologu, reanimatologu dienakts dežūru. Nu, ja tas tiešām atbilst patiesībai, to laikam prieguma būtu grūti nosaukt. Šai reformai kopumā? Tā faktiski ir darba organizācijas jautājums, nevis kāda samazināšana. Pacientam nemainās nekas, bet darba organizācijā gan un darba apmaksā. Jo faktiski šeit ir runa par to, ka šis anesteziologs, ja tas bija gan uzņemšanas nodaļā, gan pašā nodaļā, tad šobrīd tas tiek apvienots gan vienā, gan otrā. Jo, protams, pacientu skaits nav
tik liela šajās pirmā līmeņa slimnīcās, un tas ir tāds darba organizācijas un efektivitātes jautājums, bet tas nemaina pacientam šajā gadījumā neko. Tad šī pakalpojuma piemība faktiski nemainās? Protams. Jūs pat arī šeit pie mums vairāk kārt iepriekšējās intervijās esat teikuši, ka ir tāda situācija, ka, tā teikt, uz papīra speciālists, dakteris slimnīcā ir, bet realitātē, tad, kad viņš ir vajadzīgs, tad nav. Vai šis jaunais plāns, ko veselības ministrija piedāvā, tad arī labo šo situāciju kādā veidā? Jā, šī plāna tā pati galvenā būtība, un kas ir tad liela gan kultūras, gan arī pati lielākā izmaiņa, tās ir kvalitātes kritērija, pēc tiem, kādā veidā mēs varam definēt, kas vispār ir pieļaujams konkrētajā profilē, kas nav. Līdz ar to viens ir kvalitāte, bet otrs, protams, ir pēc tam kontrole. Un mums ir arī savas idejas, kādā veidā mēs šos minētās lietas novērsīsim. Viens no reformas mērķiem, nu ne tikai padarīt efektīvāk šos slimnīcu tīklu, bet acīm redzot arī optimizēt tātad izmaksas, lai arī nauda pēc iespējas efektīvāk tiktu tērēta. Vai līdz ar šo jauno piedāvājumu patiešām varēs teikt, ka tad katrs eiro par visiem 100% tiek kvalitīvi ieguldīts? Tieši tā, mana galvenā lieta ir, lai būtu pirmām kārtām pacienta drošība, un otrām kārtām tas ir izmaksas efektīvs izlietojums. Un šajā gadījumā es nevaru solīt uzreiz ātru iegūmu tūlīt, bet ilgtermiņā tas būs iegūmums. Jā. Pavisam īsi par naudu runājot, kādu laiku atpakaļ Daugavpils slimnīcas vadītājs, jūs arī pieminējāt Daugavpils slimnīcas, tādēļ atcerējos, Daugavpils slimnīcas vadītājs, ka no slimnīcas esot praktiski uz bankrota robežas, esot ļoti, ļoti slikta finansiālā situācija. Vai jums ir plašāka informācija pieejama par to, kāda ir situācija, vai Daugavpils slimnīca strādās un strādās ilgtermiņā? Tieši tāpat kā ar visām slimnīcām Nacionālās veselības dienests slēdz gada līgumu, kur tiek piešķirta šī gada summa, kas ir Daugavpilī, es pareizi no galvas atceros, tie šķiet vairāk kā 30 miljoni, tad šī summas ir sadalīta pa mēnešiem. Un tas nav iespējams iztērēt un nedrīkst iztērēt novembra summu, teiksim, maijā. Līdz ar to tas ir tiešām vadības jautājums, kā šie procesi tiek organizēti, kā tiek kontrolēts un kā tiek nodrošināts tas, lai pacientiem būtu vienmērīgi pieejami visi pakalpojumi. Jā, skaidrs, ka sarežģīta situācija veselības aprūpes nozarē, tāda nokaitēta atmosfēra, tā varētu teikt par to visu kopumu, bet sapcīt ir izskanējis iecera par obligāto veselības apdrošināšanu, vai šāda iecera risinātu nu, vismaz kaut kādā mērā esošo krīzi veselības aprūpē? Es domāju, ka arī šajā plānā mēs esam ielikuši ļoti svarīgu faktoru, kas ir ilgspējīgs finansēšanas modelis. Un tas, protams, tieši šī te apdrošināšanas, obligātās valsts veselības apdrošināšanas ideja, tā ir noteikti šajā punktā. Un mums ir arī gan iekšējā veselības ministrijas darba grupa, gan, protams, arī kopā ar Finanšu ministriju mēs modelējam, ko un kādā veidā mēs varētu iegūt vairāk, labāk, stabilāk tieši veselības aprūpes sistēmē, jo, protams, tā nav laba situācija. Ja mums katru gadu ir jādomā, kādā veidā mēs finansēsim nākamo gadu. Tam jābūt normālam, fondētam, paredzamam finansējumam. Bet šī obligātā veselības apdrošināšana tad attiektos jau uz nākamo gadu? Es nezinu, vai vismaz, tas... kas teikt modelēts? Jā, vai nu, tā burtiski trīs vārdos var aprakstīt, ko tas nozīmēs katram no mums? Šobrīd, es domāju, tiem, kas jau šobrīd ir valsts sociālās apdrošināšanas nodokļu maksātāji, nemainīsies nekas. Jautājums ir tiem mūsu darbspējīgiem, pieaugušiem cilvēkiem, kur šobrīd Latvijā rezidē, bet nemaksā, bet nav valsts sociālās apdrošināšanas nodokļu maksātāji. Jautājums, kādā veidā viņiem valsts dod iespēju pieslēgties šai sistēmai un būt solidāri kopā ar visiem, jo tāpēc, kad mediķi glāb cilvēkus, viņiem tad solidāri ir visi jā.